mobilizācija un šī dzīvā spēka daudzums frontes līnijā zināmu iespaidu atstāja. Neskatoties uz to, ka šī spēki nav izgājuši normālu apmācību, bet tā ir masa, ar kuru tiek aizpildīta atkal šī frontes līnija. Un ja mēs paskatāmies par Krievijas kara vadoņu uz vietām un operāciju vadītājus vai kauju vadītājus, ja tur nekas nav mainījies. Viņi domā, ka šie cilvēki ir vienkārši masa, kurus var dzīt, un šeit nekas neatšķirās no otrā pasaules kara, no Žukova darbības. Un tikai ir jābrīnās par to, kad 21. Gadsimtā tagad var notikt tieši tāpat. Laiks ir mainījies, ieroči mainījušies, spējas ir mainījušās, bet domāšanā Krievijas augstākajā vadībā nekas nav mainījies. Have you not seen my new phone yet? It literally folds in half. I love my phone, but I would never even think about switching.